Tā. Renoir Books.com 2014. gads, 19. aprīlis. Ārā ir ļoti silts. Man šeit saulē rāda 35 grādus. Ēnā. Padies, kur tik ēnā ir? Ēnā ir... Ēnā ir 20 grādi. Vakar jau bija silts, bet nu šodien ir super. Šī 19. aprīlis Latvijas vēsturē, cik es atsvaru, nu 40 gadu vēsturē, vienmēr 19. aprīlis bija silts. 18. aprīlī varēja vēl būt sniegs, bet 19. aprīlī vienmēr bija silts. Vai vispār vai nebija sniegs? Vispār ļoti labs laiks vienmēr bijis. Vienmēr bijis labs laiks. Šodien māsē ir dzimšana diena. Es sagatavoju tās planšetītes, neesmu gatavojis. Šis finirītis izgriezts 30 reizes, 10 centimetri, 30 reizes, 45. Man tie ir tāds finirītis jau sagatavots, kad jau uzlikt papīrs, uzvilkt vienkārši virsū. Es iekārt iebēju, man bija skavas un pagāra 8 milimetrīgās skavas. Un domāju, baigi dziļi ies un tamlīdzīgi. Bieži problēma ir, kad tās skavas pieskavo, papīrs vairāk iestiepjas un saplēš tas, nu, to vietā saplīst papīrs. Un man te radās brīnišķīgi ideja, tad šitie bambus tie, nu, ko es prožu, es viņu diezgan lēti maksā. Tad bambus šitie, kas te bambus tādi, nu, šis ir 30 cm garš. Kad viņi pieskavot klāt, pieskavot skavā. Pēc tam būs viegli atņemt nost papīru, viegli, ļoti viegli atņemt nost būs, jā. Tas piespiežas, viņš tas bambus piespiež to papīru, viņš neļauj to papīram arī ietekļu, ideja labi. Un kā pagāju, kur ir papīra iekšā? Tāpēc šā viena maliņa noliek, otra maliņa, ne, tā papīra sametrināts, pēc tam ir uzliek viena maliņa, otra. Un es vienkārši griežu obligāti šito sārā, es arī biju, kad biju bērnu mākskolā, es ar to pašu darīju. Pirmais bērnu mākskolā, tas ir, nu, gadus, piedomājot, 30 atpakaļ, es ar to pašu darīju. Es vienkārši izgriešu turišu, bet ne līdz galam, bet ne līdz galam, jā. Un šitā ieliekam tā, pie tās, nu, kaut kā 30 grādi. Kā grib, nav svarīgi. Viņš nav tik biesis vienkārši. Ja viņas macā to visu papīru, viņš parāk biesis, un viņš nežūst, un viņš pēc tam saplīst tas stūrs. Īstenībā, es domāju, šito stūru vienkārši griež tāpēc, lai viņš izžūtu. Lai vispār izžūst, citādi viņš nežūst. Un to bambus mēs nogriežam pišķi īsāk. Nevajag to 30 cm, pietiks 28 cm. Un vat tā. Un skavojam klāt. Tā, pieskavojam. Tā, nevajag tur pārāk spiest, viņš tāpat tas nostepsies. Pieskatām šitē. Te. Un divas. Te vispār izmēmā. Ok. Ok, un četras skavas te. Četras te. Apgriežam otru, pastamies kā te ir. Un šeit apgriežam otrā. Jā, man te netraucē. Pirmīt es uz tā finieru es te laidu virsū, kāpēc plēvis uzliku virsū. Man no tā, kaut kā tauku pleķi, tur tauku pleķi vienkārši parādījās. Lai nebūtu tauku visā tauku pleķi, man te nebija tas galvs, ka taukājums bija vienkārši tauku pleķi vienkārši palīdz. Un viņš vienkārši, kamēr es te spiedu, bumbos parādījās tauku. Bet tas, ka gleznos ārkāl krāsam, tas ir vairs nebūtiski. Kaži tā. Nu tāds, šitādi es vienkārši, es māsai domāju, lai viņa sāktu būtu arī gleznot. Es domāju, ka drīzāk jau māsmeita gleznos, jā, bet, nu, viņai jāuzdod. Māsmeitai es nedāvinošu šitā. Visiem parasti naudu dāvinu māsmeitai. Un šito tā stūrišu. Skaisti, ļoti skaisti vienkārši. Rinšķi. Es vispār pats tagad pats tādus gribētu uzstādēt, galvenais pašam tādu nav, bet māsai būs māsa. Jo māsa cikāti gribēja ļoti gleznot, nezinu, pie mani viņa gleznot, kaut ko viņai ļoti sagribējās. Viņai nebūs laika. Uzdāvināšu viņai nav, viņa nopiks noteikti kaut kādas, kaut ko citu, bet ne to, ko es gribu. Es gribu šito, un šito es tāju viņai. Tas bija viss. Okay.